Tā, sveiki, klausītāji, sveika, Ieva. Čau, Jā, čau. Ieva ir tātad šodienas viesis, un Ievai patiesībā būs ļoti prātā aktuāla tēma man personīgi. Pazīst arī vēl citus cilvēkus, kas arī tātad dzīvo, varbūt, jā, teiksim tā līdzīgā dzīvesveidā kā Ieva, jā, starp divām valstīm, un Ieva par savām mājām, es pieļauju, sauc abas šīs te valstis, un tā ir Latvija un Slovākija. Kad es Ievai rakstīju vēl Instagramā un mēģināju te tiešām vēl precizēt, vai tā ir Slovākija vai Slovēnija, jo es zināju, ka tā ir viena no tām, un tad Ieva tiešām man tā arī atbildēja, kad šis ir viens no tiem jautājumiem, kas izskan visbiežāk. Tieši tāpatās kā ir ar Latviju vai Lietuvu, ja, ka tev ir Jā. jāskaidrojās, kura ir kura. Jā, varbūt tu vari pastāstīt par to, jā, kāda ir tā tava dzīve šobrīd, kā izskatās, varbūt arī kā tu nokļuvi līdz tādai dzīvei, kāda tev ir šobrīd, kaut kā tā īsumā. Es nezinu, vai es varēšu īsumā, jo ja man tie stāsti pašā ir tādi, šeit 10 gadus atpakaļ tas notika, un tāpēc tur 5 gadus vēlāk šis notika. Bet, es centīšos. Šobrīd, ar ko lai sāk? Es dzīvoju Latvijā. To mēs saucam par mūsu base camp ar vīru. Man vīrs ir no Slovākijas, viņš ir Slovāks. Mums ir bērniņš, ar kuru mēs visus tos mūsu piedzīvojumus darām visu kopā. Un jā, tātad Latviju mēs saucam par mūsu base camp, bet mēs abi divi strādājam īstenībā Slovākijā. Tur arī mēs iepazināmies. Un mēs strādājām tādu darbu, kas ir ļoti prasa daudz ceļot. Visu kaut kur, uz visādākiem mītingiem, pa Eiropu, ārpus Eiropas, kas ir ļoti tuvu īstenībā, vai ne visu, bet tik un tā diezgan daudz ir jāceļo. Un mums ir arī mēs esam neformālās izglītības speciālisti, laikam latviski tas būtu, tā kā, jā, un mēs vadām dažādas nodarbības par dažādiem tematiem. Un kam jūs to vadat? Tās nodarbības tie ir pieaugušie, vai tie ir jaunieši, vai kas ir tā fokusa grupa? Arī ļoti dažādi. Vai nu jaunieši, jo mēs tā neformālā izglītība ir ļoti saistīta ar to jaunatnes darbu, tādā visbiežāk sastopamajā veidā, bet mēs ļoti daudz strādājam arī ar izglītotājiem, educators. Tā laikam var teikt, ne tikai skolotājiem, jaunas darbiniekiem, es nezinu, tur bibliotekāri, jebkas, kas strādā ar izglītošanu. Un arī, jau mēs pamazām sākam arī ieviest šo neformālo izglītību dažādās citās tajās grupās, piemēram, tagad man vīrs brauks uz ofisu vienu, viņiem tur korporatīvās apmācības, un viņš tur tagad apmācīs par arī kaut kādām tur dažādām tēmām, un es arī esmu strādājusi, tā kā kaut kādos, piedod, man slēgt gribās angliski runāt, tāpēc, ka es vienkārši darbā angliski runāju. Mums auditorija arī, es domāju, tie, kas mums klausās, tie saprot. Jā. Jā, visādākiem team buildings ārprāt. Es pat arī nezinu, kāds ir latviski. Paliekam pie tā, kā vieglāk tev pateikt arī. Jā. Tā kā team buildings un kā vispār tā kā to izglītību, kā viņu mazliet, kā tur ieviest to neformālo, ne tikai prezentācijas, tur es kāds, kurš jums māca kaut ko, tagad nododu šo informāciju, bet kā ielikt to learning by doing, kā ielikt tur, kad tas ir learner-centered, challenge by choice, tādas lietas, tos elementus, un arī to spēļu elementu, to darīšanu, to diskutēšanu caur grupu, iemācīšanos caur grupu. Līdz ar to, jā, tas ir mazliet tāds MacGyvera tipa darbs, kur mēs vienkārši darām pilnīgi visu. Mēs rakstām projektus, mēs vadām projektus, mēs veidojam tur izglītības materiālus dažādām tēmām, mēs esam kā treneri, mēs rakstam atskaites. Un tā tālāk. Tas sanāk, tur ir tie projekti, un tad vienkārši kāds ir tas projekts, un tad projekta ietvaros tad arī viss tas pakārtojās tās lietas, kas tam būs nepieciešams, ja?
Jā, nu, ļoti bieži ir tā, Tā. jo, jā, mūsu šajos platuma grādos ir no valsts, teiksim, nav tik liels atbalsts kaut kādām tādām iniciatīvēm, bet arī ir vis kaut kās, es negribu teikt, ka tur galīgi nav, bet vienkārši salīdzinot ar tur kaut kādu, nezinu, Luksemburgu, kur tas viss ir savienots, tā formālā ar neformālo izglītību iet roku rokā, nu, mums tas tā nav, neviens nezin, kas ir jaunatnes darbinieks, neviens nezin, kas ir neformālā izglītība, un tad, kamēr viņš mēģina to izstāstīt, nu, ir valstis, kurās nav tā atšķirība tik liela, nu, tā kā tas ir ļoti labi apmaksāts darbs un ļoti, nu, tā kā no valstiskā viedokļa un tā. Tā kā tas ir, līdz ar to arī tas ir tāds mazliet, nu, mēs to naudiņu tā kā pelnam caur projektiem, citreiz mēs arī kaut ko, nu, tā kā freelanceri pārdodam, līdz ar to, nu, tā kā tas ir tāds. Viss kaut kāds tas ir. Nu, tā izklausās, ka tad tu esi ļoti, ļoti ciešā saistē vispār ar Eiropu. Ja tā ir Jā, Eiropa vairāk, jā, ja nu tā jā. tad ar visu Eiropu, un tas ir tāds jau plašāks redzējums, tā kā, un jā, tava ikdiena, it kā tā mītnes zeme ir Latvija, jūsu ģimenes, bet tāpatās darbs tev iekļauj to, ka tu esi visu kaut kur, ka tu vari būt Viss visu kaut kaut kur. kur, un ļoti Jā. bieži tā ir arī Slovākija pati, kas, nu, tā kā ne tikai tur mēs braucam uz kaut kādām sapulcēm kaut kur citur vai kaut ko vadīt kaut kur citur, bet, nu, ļoti bieži tas ir arī tieši Slovākijā, jo tā ir Slovāka organizācija, kur, nu, tā kā tas ir. Jā, un tad man rodās, protams, nākošais loģiskais jautājums, kāpēc tad Latvijā jūs esat nevis Slovākijā? Jā, tas ir labs jautājums. Nu, pirmkārt, man ļoti patīk Latvija. Man ļoti, ļoti patīk. Viņa tiešām man ir ļoti mīļa, bet man patīk ļoti daudz kur arī. Tas nav tā, ka es nevaru iedomāties, ka es kaut kur citur dzīvotu. Bet man ir, tad, kad mēs pārvācāmies, tad, kad mums piedzima bērniņš, nu, bišķīt pirms mums piedzima bērniņš. Un man ir, es Latvijā esmu uzbūvējusi, un man vienkārši ir iedots no ģimenes tāda milzīga support system, tā kā atbalsta sistēma, jā. Un man ir liela ģimene, traka, skaļa, superīga ģimene, kas ir arī, protams, bieži sarežģīti, bet, nu, tā mīlestība, kurā ko es redzu arī tagad, mēs jau gadu vairāk dzīvojam tā kā Latvijā, kurā viņš uzaug, un tas, cik ļoti man tiešām ir tas atbalsts, ja kas, es vienmēr zinu, ka es varu piezvanīt mammai, māsai, brāļiem, visādākiem draugiem, kas man atnes ēst, ja vajag, kurš aiziet pakaļ bērnam uz bērnu dārzu, un vienkārši ar kuriem, nu, tā kā satikties, brāļu bērni, man ir ļoti, nu, tā kā jau pieauguši brāļu bērni, kuriem ir tūlīt 20, 21 gads, kuri arī nāk, un visi vienkārši mīl viens otru, visi spēlējās, un es uzaugu tādā vidē, un es ļoti gribēju, lai man bērnam arī tas ir, un es redzu, nu, tas ir ļoti tā vērts manā. Un tas nozīmē, ka tavam vīram, teiksim, nav tik spēcīgas tā ģimenes saiknes, piemēram, tur Slovākijā arī? Viņam ir pirmkārt ļoti maza ģimene, otrkārt ļoti, es nezinu, kā to pieklājīgi pat pateikt. Vai? Bet tas nav nekas slikts. Vienkārši vecāka gājuma ģimene. Respektīvi, viņam ir viņa vecmammas, bet viņas ir vecvecmammas tā kā manam bērnam. Un viņas ir vienkārši, nu, viņas nav tik spējīgas viņu vienkārši pieskatīt, vienkārši aiziet kaut kur. Viņas pašas nevar aiziet kaut kur. Un tādi brāļi māsas vienkārši tādā kuplā skaitā vienkārši nav, ja? Jā, tieši tā, un viņam ir māsa, bet viņai pašai ir diezgan mazs bērniņš, viņa paši ir aizņemti, un ir riktīgi forši viņus satikt, un ir ļoti, ļoti tā jauki, bet tas nav tāds... Kā ikdienā, kā piemēram. Jā, tā nav, tas ir pavisam savādāk vienkārši, un viņi nav tik tuvi kā mēs. Mēs tiešām esam tādi neparasti, varbūt tuvi tādām... Nu, ka mums patīk satikties. Man patīk vienkārši iet ar savu māsu, brāli kaut kur. Mēs ejam, es nezinu, uz kīno satikt. Nu, tagad mēs neejam, jo mums visiem ir maz bērni. Pēkšņi sadzimuši tā kā viena vecuma, principā, tur ar māsu man ir... Kas īstenībā ir baigais ieguvums. Nu, kad visiem ir viena vecuma, jums vienkārši... Nu, tikai tā palīdzība tad ir bišķi savādāk. Nu, tā kā kādā posmā tas sākums varbūt bija grūtāks, jo tā kā...
Zini kā, kad vienam ir Visiem. mazs bērniņš, tad tu aizbrauc, atved kaut ko, tur uztaisi ēst, un kad jums abiem, tad tā aizbraukšana ir grūtāka, atvešana, nu tā. Bet ir forši Mm, tāpatās, protams, fantastiski. jā, bet īstenībā es tevi totāli saprotu, un es saprotu, ka tas bija by choice, tas, ka tu zini, ka tev būs tur atbalsta sistēma, jo mans stāsts ir pretējs. Man bija šis te mazais bērniņš, 9 mēneši, un mēs aizbraucām prom no Latvijas. Es paklausījos tā mūsu podcastu. Tagad, ja es to zinātu, es nebūtu iespējams aizbraukt. Nu, tā kā, bet es, protams, neko nenožēloju, jo viss ir amazing, kas ir noticis, bet pilnīgi pretēji, bet es pilnībā šobrīd, piemēram, kad man ir otrais bērniņš jau paaudzies arī tāds, un es saprotu arī vien vairāk, ka tas ciems un tā atbalsta sistēma, tas ir vienkārši tas, pēc kā es ļoti ilgojos. Nu tā, tieši būšu ļoti atklāta, ja, kad tas man pilnīgi tu stāstīja par to, ka jūs tur satiekaties, man tāds, iekšā tā, man drusciņ tā, zin kā, gribētos asariņu notecināt, jo arī man ir tuvas attiecības ar ģimeni, un es pilnībā saprotu, ka es tiešām lepojos, ka tu izdarītu šo te lēmumu, ka tu aizbrauc uz Latviju un kad jūs te esat tur nobāzējušies, un es pilnībā saprotu tavu, šo te lēmumu. Un kā tad, piemēram, tev bija ar vīru runāt par to, ka tā kā, kad uz Latviju braukt, un droši vien tas, kad grūtniecība vispār, un tās gaidības ir tas brīdis, ka tu, tā kā, ka tev ir jānobāzējās kaut kur, jāpieņem lēmumu. Zini, kā, nē, mums tas bija bišķi savādāk. Es aizbraucu uz Slovākiju, un tā doma man Slovākijā bija, ka es tur būšu 1 gadu. Mani uzaicināja tur strādāt, un man bija tāds, labi, es aizbraukšu uz 1 gadu, man bija tāds posms dzīve. Es vienkārši jūtu, ka vajag aizbraukt. Un man bija tāds, tā vīzija, es aizbraukšu, es tagad tur strādāšu, un es tur dzīvoju, tā kā sāku dzīvot ar tādiem cilvēkiem, kurus es jau bišķīt tā kā pazinu, bet arī tādiem jauniešiem, kas ir, tā kā, man tā vīzija bija tāda tā kā no Friends tā seriāla, vai ne? Ka mēs tur visi tagad draudzēsimies, un es tur iešu savā dzīvē un darbos, un es nezinu, iešu randiņos un izklaidēšos, un man te nav saistību nekādu, ne ar vienu, ne ar ko tādu, tā kā tikai uz to gadu ar tiem, labi, kaut kādiem cilvēkiem, kurus es tur pazīstu. Un es atbraucu, un principā pēc 2 nedēļām es satiku manu vīru. Viņu sauc Jākups, es varbūt viņu vārdā saukšu. Jā. Un tas bija tāds, nē, šitais ir tikai, tā kā uz to 1 gadu, nekas nopietns nevar būt, un es zinu, ka es negribu dzīvot prom no Latvijas, tāpēc, kad man tiešām ir, tā kā es biju uzbūvējuši šeit. Man ļoti arī patīk, man tiešām liekas, Latvija ir fantastiska vieta, kur dzīvot. Un viņš arī tā kā, nē, tā kā, es negribu nekur citur, es gribu tajā savā Košicē mēs dzīvojam. Un tāds, labi, mums forši iet, mums abiem ir tas, mēs vienā tajā darba vidē strādājam, līdz ar to mēs abi arī tur ceļojam visu kaut kur, tā. Un paiet tas gads, un mums abiem, tā kā ir skaidrs, ka, nē, šitas ir pa īstam, tas nav nekāds 1 gads. Man arī darbā nelikās loģiski, ka es tagad pametu to un braucu atpakaļ, un līdz ar to es tur paliku strādāt, es joprojām turpat strādāju īstenībā, bet es paliku tur dzīvot 4 gadus, un tad mēs jau zinājām, mans vīrs jau iepazinās ar manu ģimeni, maniem draugiem, mēs braucām uz Latviju uz Ziemassvētkiem abi kopā, un, viņam arī, es vēl palielīšu savu ģimeni, bet man ir fantastiska ģimene arī tādā ziņā, ka viņi vienkārši pieņem, tā kā tev šis cilvēks ir svarīgs, protams, ne tādās toksiskā un pārmērības ziņā, bet tev tas cilvēks svarīgs, viņš ir tā kā mums svarīgs, viņš ir mūsu ģimene, un viņš tika tik ļoti pieņemts, ka, viņš tagad vispār, tur nav 2 domu, ka viņš ir pilnīgi daļa no mūsu ģimenes, un viņam ir savas attiecības ar manu mammu, ar kuru viņš mēģina runāt angliski. Viņš mēģina latviski, viņam mēģina angliski, un kas ir veselā komēdija arī, un viņš var mierīgi tur zvanīt manai māsai un kaut ko tur sarunāt, vai, brāļiem,
ko es pat nezinu. Līdz ar to viņš, nu, tādā ziņā viņš vienkārši, tas bija tik ļoti, nu jā, mēs dzīvosim Latvijā visticamāk, un mēs zinām, ka Tā mēs gribam organiski, jā, organiski jā, viņš jau un bija mēs jau, uzņemts. jā, un jau pirms es pat paliku stāvoklī, mēs jau runājām ar manu priekšnieku, kad, klau, nu, tā kā šogad es vēl palieku Slovākijā, bet ar nākošo gadu es gribu būt atpakaļ Latvijā, un mēs ar vīru būtu abi kopā. Un tad es paliku stāvoklī, un tad tas gads arī tieši tā arī pagāja īstenībā. Jā. Mhm. Mhm. Nu, labi, man interesē īstenībā vēl mazliet par tavu māmu, ja es drīkstu pajautāt, Droši. ko viņa varbūt teica, kad re, kur meita atved mājās, nu, teiksim, vīra kandidātu, jā, vai, nu, Jā. puisi, un viņš nav latvietis, un ko mamma? Jā, man ir ļoti īpaša mamma. Viņa ir fantastiska, viņa ir ļoti, nu, tāda, nu, vismīlošākais cilvēks vispār, kurus tiešām pazīstu. Bet viņai ir arī bail ļoti daudz par mums un par mūsu visu kaut ko, nu, kur mēs braucam un kā mēs braucam. Viņa it kā ļoti, nu, tā kā tas ir tavs lēmums un tu pieņem visu un da. Bet par to Slovākiju, ka es braucu, nu, viņai bija grūti. Ka es tagad pametu visu, ko es esmu šeit uzbūvējis un braucu uz kaut kādu Slovākiju pie kaut kāda tur darbinieku strādāt, tur kaut kādu jaunatnes darbu, nu, ar ko es toreiz sāku. Tas viņai bija grūti, bet tad, kad viņa iepazinās ar manu vīru, jau viss bija skaidrs, ka viņa, nu, tagad sākumā viņai, pirms viņa ar viņu iepazinās, viņai bija tāds, nu, ok, labi, tur, ko tu domā, kā tur to, bet tad jau viņi iepazinās, un visiem viņš tik ļoti patīk, kad, nu, tā kā, paldies Dievam, kad Dieva satika kādu, kurš spēja viņu savaldīt, un visādā šitādi teksti, nu tā. Bet, piemēram, tas īstenībā jautājums par vecākiem, ko vecāki, jā, domā, kad ienāk, arī man ģimenē ir tāds, ka bijuši gadījumi, jā, kad ienāk, kas ir otrs cilvēks, kurš nerunā latviešu valodā, un manai mammai, teiksim, nav angļu valoda, un tā saziņa, jā, ka tas ir īpatnēji, kā tad tie cilvēki sazinās, un ka tur nāk ārā gan vārds vāciski, ko viņa zina, vai krieviski, bet kaut kas tur angliski, un tad viss kopā, bet laikam jau tā atvērtā sirds arī tā un pieņemošā sirds, un ka tu redzi, ka tavs bērns ir priecīgs, tev ir tāds, ka tās robežas pazūd starp to valodu, un tu paliek vienkārši cilvēks. Atkal jau lielīšu manu māmu. Viņa tiešām ir mans varonis ļoti daudzās lietās. Kā viņa iepazinās ar Jākubu, vai arī varbūt jau pirms tam, kad mēs tur sazvanījāmies vai kaut kā, ka viņai bija tāds, ok, šis varbūt ir pa īstam, viņa sāka Duolingo. Un viņa turpina katru dienu, nu tie tagad ir 2 gadi vismaz, kur viņa vienkārši katru dienu, un Duolingo nav latviešu valoda, līdz ar to viņa to dara caur krievu valodu. Respektīvi, viņai vajag krievisku uz anglisku un otrādāk. Un viņa katru dienu, un es nezinu, pāris reizes viņa laikam ir, nu tā kā izlaidusi, un viņas angļu valoda ir ļoti uzlabojusies, ļoti. Viņai jau bija kaut kādi tie padomju, kaut ko jau viņa tur mācījās, vai ne, tajā angļu valodā. Bet viņa ļoti cenšas visu laiku, joprojām, tā kā viņš ar manu mammu runā latviski, un viņš, man liekas, tūlīt jau runās takoši. Bet mana mamma turpina censties angliski, un tad visus apsveikumus viņa tulko ar kaut kādu translēteru slovāku valodā, lai ir arī slovāku, un ārprāts, es pat vēl vienu lietu izstāstīšu. Mana mamma, manas māsas vīrs un mana brāļa meita uztaisīja Ziemassvētkos pārsteigumu šovu, jo mēs katru gadu, tā kā Ziemassvētki ir mūsu tādas ģimenes, laikam, lielākā tāda tradīcija. Mēs skaitam dzejolīšus pie eglītes, un mums ir šausmīgi daudz bērnu, šausmīgi daudz cilvēku vispār. Un viņi iemācījās zvaniņš skan slovāku valodā. Nevienam neteica, mācījās pirms tam, nu tā kā. Un
Tā kā, un jau tur bija pat tāds tā kā mini šoviņš, tā kā kaut kas tur ar cepurēm, kas tās par cepurēm, kas tās par cepurēm, un beigās sāk dziedāt tā kā slovāku valodā zvaniņš skan, un tikai tāpēc, lai, nu tā kā, lai Jākubs justos kā mājās, jo mums bija tāda nevienošanās, bet ka vienu gadu mēs svinām Ziemassvētkus vienā valstī, otru otrā, bet šogad sanāca, ka mēs bijām ļoti ilgi Slovākijā līdz Ziemassvētkiem, un tad Ziemassvētkus mēs svinējām Latvijā, jo vienkārši, nu tā kā didn't make sense braukt turp un atpakaļ. Un, nu, es saku, nu tādas lietas ir tās, kas, tu to nevari nekur citur dabūt. Tas ir īstenībā, tas ir, man liekas, tā tik tiešām liels pluss, ka tu esi, ka jūs tiešām neapzināti, nesarunājot, vienkārši cilvēcīgi rada tos apstākļus, lai Jākubs justos kā tiešām tāds tik ļoti pieņemts. Un tiešām klausījos, man pats kudiņas noskrēja tā, ka cik ļoti tas ir jauki, tiešām tas ir ļoti, ļoti jauki. Nezinu, pat vārdus nevar atrast, jā, bet tiešām. Man arī, kamēr sapratu, ka tā ir slovāku valoda vispār. Nu, jā, un par tām valodām, un tu saki, ka Jākubs jau runā latviski? Nu, viņš ļoti labi māk, viņam ir talants valodās. Viņam ļoti viegli sanāk, viņš droši vien to, ko viņš pateiktu, tev pat liktos, tā kā bez akcenta, ka viņš māk runāt latviski. Bet, viņš māk tādā līmenī šobrīd, kā es runāju ar mūsu bērnu. Tajā līmenī viņš māk, jo tas ir tas, ko viņš dzird, un tas ir tas, ko viņš ir iemācījies. Jo viņš meklēja latviešu valodā materiālus, kā iemācīties, bet nav jau mums tādu baigi foršo visādi materiālu ārzemniekiem, ar kuriem mācīties. Un, mums arī, teikšu tā, nav tā varbūt tāda lielākā prioritāte, jo vienkārši ir viss kaut kas cits, kas notiek, un visu to braukāšanu. Jā, mēs to neuzliekam. Bet forši, ļoti forši, un jā, es arī domāju tieši. Viņš cenšas. Jā, viņš var praktizēt reāli dzīvē vienkārši tas, ko viņš var, un viņam tā valoda ir apkārt. Bet tas ir tādā līmenī lieliska zupas armīte. Labs darbiņš. Tādā. Ļoti labi. Jā. Tas ir tas, ko viņš var pateikt, jo, zin kā, tā valoda arī skatoties pēc sevis, kad es jau arī saprotu vairāk nekā varu pateikt. Ja pateikt, es tur varbūt nevaru, bet es domāju, ka tā izpratne jau viņam un noteikti ir arī daudz lielā tā neredzamā daļa. Jā, vienīgi, latviešu valoda ir tāda grūta, un tu nevari viņu ar ko citu sasaistīt. Tādā ziņā man ar slovāku valodu ir vieglāk, jo viņa ir slāvu valoda, un es runāju krieviski. Līdz ar to, lai man runāt varbūt ir ļoti grūti, tāpēc, ka viņi nesaproties kaut ko krieviski pasaku, bet man, saprast to domu un visu ir daudz vieglāk. Jā, un kāds ir tavs slovāku valodas līmenis šobrīd? Jā? Es gāju basic tādu kursiņu sākumā, kad es tur biju, un es teikšu, jā, tagad es vispār gandrīz nepraktizēju, vispār. Es vispār man ir grūti praktizēt. Tādā ziņā mans vīrs daudz, prātīgāks, gudrāks. Viņš ir apstākļos, kur viņš var praktizēt. Es jau Slovākijā dzīvoju 4 gadus. Man tā kā, un tad es vienkārši angliski. Do you speak English? Jā, mēram. Vai arī, un zini, kā ir arī bieži tā, ka es arī kaut ko pasaku tajā slovāku valodā, un tad tie cilvēki domā, ka es māku runāt slovāku valodā, un tad man ir, nē, bet ziniet, ko es īstenībā nemāku, vai jūs runājat angliski, un tad ir vairāk tā kā čakars. Bet es arī man tā krievu valoda nāk ārā, un es arī vienkārši kaut kā, man jāpamaina bišķi tāda attieksme. Man liekas, vienkārši jāiet un jāpraktizē. Man kaut kā. Jā, varbūt arī, kad nāks tā prioritāte, vienkārši tā nāks, jo pamati jau ir un tiešām. Jā, bet es saprotu. Es ļoti daudz ko saprotu. Jā. Es gribu īstenībā pajautāt arī tev par tādu, šīm te praktiskajām lietām. Labi, es saprotu, šobrīd tā jums ir tā viena vieta, kur jūs dzīvojat. Bet, ja tev, pieņemsim, būtu jāsarēķina uz papīra, cik dienas jūs esat Latvijā un cik dienas jūs esat Slovākijā, vai jūs to kaut kā rēķinat, skatāties, kāds ir tas jūsu plāns, piemēram, kad jūs plānojat gadu, lai, piemēram, arī, teiksim, tie ģimene Slovākijā arī satiktu gan mazbērnus, gan jūs, kāds ir tas plāns jums? Tas plāns ir tāds, ka šobrīd mēs cenšamies to saplānot, teiksim tā, jo iepriekšējais gads tas arī bija tāds, pirmkārt,
jā, mēs pārvācāmies, mums piedzima bērniņš, kas nesa savus visādus izaicinājumus un visu kaut ko. Mums arī bija nelielas problēmas pēc tām dzemdībām, visu kaut kas. Un tad ģimenē bija arī visādas krīzes un visu kaut kas, kas līdz ar ko tas gads, šausmīgi gads paskrēja. Un mums bija, un arī Jākubam bija jāturpina strādāt, un man ļoti gribējās strādāt, un es arī sāku palīdzēt mazliet tā kā atpakaļ savā darbā, kaut gan Slovākijā tas bērna kopšanas atvaļinājums ir 3 gadus, tā kā teorētiski man vispār nevajadzēja steigties, bet es ļoti gribēju kaut ko vēl darīt, un līdz ar to mums tas viss tādā, ok, mums jāizdara šitais, mums jāizdara tas, labi, mēs paliekam par 3 nedēļām ilgāk Slovākijā, tāpēc, ka tā kā tas vienkārši ir loģiskāk nekā, ka tur Jākubs brauc atpakaļ, vai arī, kad ok, tad mēs gribam satikt tur vecmāmas un tā. Un līdz ar to šis iepriekšējais gads mums ir bijis tāds, kad, nu jā, tāds, labi, izdaram šitā, izdaram tā, aizbraucam atvaļinājumā, nu tāds rīktīgi last moment flexibility, tā, nu, jā, tad tas veids, kā mēs dzīvojam. Bet, nu, bišķi par traku mums tā ceļošana, kuru mēs paši esam vainīgi īstenībā. Mums tas ļoti daudz, kas pat nebija darba ietvaros, bet mēs tur, labi, mēs gribam atpūsties kaut kur un kaut kā. Tad mēs sapratām, ka Martins arī ir, nu, mans dēls, ka viņš ir arī lielāks un viņam vajag to vairāk stabilitāti īstenībā. Kad viņš bija pavisam maziņš, viņam bija vienalga, kur mēs braucam, ko mēs daram, tāpēc, ka viņam vajag tikai, nu, pupiņu, mammu, tēti, un mēs varējām būt jebkur. Tad tagad jau viņš apzinātāk, un viņam, mums arī ir vieglāk, ka viņam ir tā struktūra, ka viņš zina, labi, es palikšu pie vecmammas, tur tās 2 stundas, iešu uz bērndārzu, tad darīšu to. Līdz ar to mēs gribam... Cik Mārtiņam ir tagad gadi? Cik vecs viņš ir? Pusotrs. Un, jā, man liekas ļoti forši, ka tu mini to, ka, jā, ka tā struktūra, nu, ka tā dienas struktūra ir vajadzīga, ja tu pamani, ka bērnam vajag, bet arī tas, ka tu pasaki, ka jums pašiem ir vieglāk. Nu, tā kā, kad jā, tā struktūra, un es laikam, jā, saprotu to ļoti labi, jo, teiksim, tad, kad nu, tagad piedodas iespraucos ar savu stāstu, jā, bet vienkārši es sapratu, ka tad, kad es aizbraucu uz Latvijām, jo man tās ir, piemēram, pāris nedēļas, ko es aizbraucu, un tā struktūra ikdienā pilnīgi sajūga gan bērniem, gan man, un man īstenībā ir kaut kāda 3-kārtēja slodze tajās 2 atvaļinājuma nedēļās, nekā pieņemsim, ka es mājās, un to es domāju par tavu gadījumu, pirms es nezināju, ka jūs visu laiku esat Latvijā, un man likās, kā jūs braukājat, kā tas ir, tā kā viena struktūra šeit, nākamā struktūra tur, vai kā jūs to visu tā sastruktūrizēt, ja? Kad jums tāds ir plāns, kāds ir Latvijā, kad jūs aizbraucat tur atkal ir kaut kāds cits plāns, ja? Jā. Nu, arī ir bijušas ļoti daudz pārmaiņas, protams, šitajā laikā. Es gribēju vēl atbildēt savu iepriekšējo jautājumu, jā, ka mums sanāca, ka apmēram 5 mēnešus gada griezumā mēs bijām Slovākijā, vai kā, un tad, nu jā, gandrīz vai pusi uz pusi, nu tā. Ja vēl kaut kur, bet tad sanāk, kad jums ir dzīvesvieta gan Latvijā un dzīvesvieta Slovākijā. Jums ir jāuztur 2 dzīvesvietas. Nu, mums ir opcijas visādāks, bet jā, tas viss ir tāds mazliet sarežģīts, bet zini kā, jo tu vairāk dari, jo mazāk tev liekas, ka kaut kas ir sarežģīts arī, jo, nu, es saku, mēs jau te paliekam jau, nu, tās 3 nedēļas, un man jau liekas, wow, nu, tā kā, un ir tā sajūta, ka es tagad te būšu vēl ilgi vai ne līdz tam augustam, un liekas pilnīgi, nu, tāds, ka mēs sapakoties mākam, es nezinu, nu, 2 stundās priekš 2 mēnešiem mierīgi, nu, tā mums nav problēma, vairāk vispār nekāda, nu, tu vienkārši man liekas, mēs arī kā cilvēki... Neiespringsti. Jā, mēs ļoti daudz ko... Ir grūti braukt ar mazu bērnu, ir grūti dzīvot 2 valstīs, ir grūti, ka tev ir darbs vienā vietā un tā kā tā dzīvošana otrā, ir grūti, jā. Bet man liekas, ka varbūt, ka man būtu pat grūtāk vienkārši būt te Latvijā. Nu tā. Un arī, ka tu vienkārši mēs varbūt
par daudz uzliekam to grūti pirms mēs vispār kaut ko izdaram. Nu, respektīvi, tu tik ļoti plāno un tu tik ļoti streso par to, cik grūti būs tagad tur lidot vai braukt vai šitais vai tas, un tas viss kaut kā, nu, tas nav īstenībā grūti, jo tu vienkārši to izdari. Bet tas Jā, pirms just tam, do it. tas ir tas grūti ļoti bieži. Nu, tā kā Martins ir bijis, nu, kaut kādās nezinu, nu noteikti vairāk kā 10 valstīs. Mēs tiešām esam šausmīgi daudz ar viņu visu kaut kur bijuši vairākās pat 2 reizes. Gada laikā tagad? Nu, 1,5 tagad, jā. Ak, Dievs! Nu, tieši tā, jā. Un nav, mēs, nu tā kā tā nav, tas nav grūti, tas tā braukšana, par ko pārsvarā visi arī uztraucās, un kā tagad būs lidot, kā tagad būs ar vilcienu. Tas ir dzīvesveids. Jā, tā arī ir. Man arī viens to pašais psihologs pateica vienu lietu, ko es īstenībā nezināju, ka ir tāda arī tas kaut kāds indeks vai kaut kas tāds, atvērtība pret jaunām lietām, un tā varbūt ir vienkārši mūsu personība arī. Mēs arī pirms tam tā dzīvojām. Visu laiku es tos visus 4 gadus, kurus es tur strādāju, nu visu laiku mēs visu kaut kur braucām un bieži vien pat ar vīru toreiz draugu nesatikāmies, tā kā, jo es tur atbraucu no, nezinu, Itālijas, un viņš iepriekšējā dienā tur aizbrauca uz Armēniju. Nu, tā kā, kad tā Jā, ka tā vienkārši ir tā jūsu dzīve, un es arī, tu varbūt zini to teicienu arī, ka tu vari izvēlēties savu grūti. Jā. Un es tev pilnīgi piekrītu, ka iespējams, ka tavā gadījumā sēdēt uz vietas, tu sēdētu un tev būtu grūti, jo tu laiku sapņot par to, ka vajadzētu aizbraukt, un ja tu nevarētu, tad būtu arī tāds grūti. Jo man ļoti patīk tas mans darbs, un man ļoti patīk ceļot, man patīk tie iespaidi, man patīk tā dinamika, un ir grūti. Es negribu teikt, ka tas ir, tagad visiem arī tas ir jādara, un tā vienkārši vajag izvēlēties, bet tas nav, tas bieži vien ir grūtāk tikai tāpēc, ka tu to pats uztaisi sev grūtāk. Jā, forši, ka tu šo pasaki, kad tiešām godīgi pasaki, ka ir grūti un kad tas nav tā, ka tikai, forši mēs te paceļojam, bet tas tiešām, tā jau var izriet viss tas pārējais, bet tas, kā tu pati skaties uz tām lietām, kā jūs kā ģimene skatāties uz to. Un arī kāds tev ir tas bērns, tā arī ir ļoti liela starpība. Ir bērni, kur ir jūtīgāki, ir bērni, kuriem ir tā kā, kuriem patīk šitais viss. Viņi vienkārši ir kaut kas, ko tu arī, protams, praktizē un iemācies, un tu vari paplašināt to savu komforta zonu, bet ir arī kaut kas, ar ko tu iedzimsti. Tā. Un man dēls ir tāds, kuram, riktīgi patīk. Tāpēc arī viņš uz bērndārzi iet. Nevis tāpēc, ka man vajag, lai viņš iet uz bērndārzi, bet tāpēc, ka arī, tā kā es redzu, viņam patīk. Viņš iet ar prieku. Viņš ir atvērts pasaulē. Jā, viņš nāk mājās aizēja viņam pakaļ, un viņš tā kā, man ir darbs jāizdara, es tur pabeigšu savas lietas, un tad atnākšu pie tevis. Un vispār nav tādas, protams, bija tā adaptācija, to es arī nesaku, tā kā, ka nebija bez raudāšanas vai kaut kā, bet salīdzinoši atkal ar citiem bērniem, viņam tiešām patīk, un jā, tāpēc. Labi, man ir tagad tāds vēl praktisks jautājums. Jā, man bija tāds, ka, ir tādi praktiski jautājumi. Jūs tagad esat, teiksim, pusi uz pusi tur Slovākijā, Latvijā, 6, 5, 7 mēneši tur tā, ka jūs tur uz mājām, un pirms tad, kad jūs esat Slovākijā, tad Martinam arī ir dārziņš? Jā, īstenībā tāpēc jau mēs sākām ar to dārziņu, jo tur mums nav tā atbalsta sistēma tik ļoti, un man tomēr bija tās pāris dienas jāstrādā, kuras es biju apsolījusi, un ja mēs tur esam vairākus mēnešus, tad mans vīrs nevar tik ļoti palīdzēt ar šo, jo viņš ir ļoti, ļoti, ļoti iesaistās, bet viņš arī nevar vienkārši paņemt 2 dienas brīvs, tikai tāpēc, ka man ir jāstrādā ilgtermiņā, vai ne? Un tur mēs atradām bērndārzu, kas ir mums pie ofisā, kur mēs varu aiziet pakaļ. Mēs viņu aizvedām, viņam tur ļoti patika. Viss bija kā, viņam gads bija, man liekas, tikai ļoti agri īstenībā. Tā kā es nedomāju, ka visiem tā ir jādara. Noteikti ne visi bērni, citi bērni 3 gados nav gatavi aiziet uz bērndārzu. Bet, mēs gājām viņam pakaļ uz gulēšanas laiku, un viņš gulēja ar mums, paēda ar mums, tad viņa aizved atpakaļ uz pāris stundām, un tur viņam vienkārši tik ļoti patika, un mēs redzējām arī to, ka viņa,
viņam bija interesanti un viegli, un līdz ar to mēs meklējām arī Latvijā. Bet jā, principā mums tur ir un šeit ir, un, protams, tie ir privātie, tāpēc, kad, tur ar to tas gan ir sarežģīti. Visi tie dokumenti, it kā mēs visi esam Eiropas Savienībā, bet pat tur veselības apdrošināšanas, lai mēs dabūnam šeit, un, jo man ir tas pabalsts arī Slovākijā, tur tās ļoti daudz, kas ir atkarīgs no tā, kur tu esi deklarēts, abās valstīs, un tad, lai to vispār saprastu, tur gan ir sarežģīti Tas bija tā izrādās. sarežģīti, jā. Joprojām ir. Tur Jā, tā kā, un lai tad jūs dabūtu kaut kādus kredītus, vai kaut kādām, tā kā, joprojām mēs ejam cauri ļoti daudzām tādām, atkal, jā, tā kā tam viss ir menedžments, jā, izrāms, tas kaut papīrs, kas jā. mums, jo ļoti daudz nezinu nemaz, tā kā, cik pāru ir tādu, kas ir Slovākija un Latvija, vai ne, un viņi tur, tas, Bet tas jau ir jebkuras, domāju, labi, tev ir tāda pieredze, ja tu esi spečuks, tad būsi tajā Slovākija, Latvija, jā, bet es domāju, ka jebkurā vietā, jo es arī esmu domājis, piemēram, ka man būtu ļoti forši, ja es brauktu uz Latviju, piemēram, uz vasaru, un man ir tie 3 mēneši, un ka es varētu uz tiem 3 mēnešiem bērnu ielikt dārziņā tajā laikā, jo man ir arī jāstrādā. jā, Vai kaut kā, jo es arī plānoju, kā varētu izskatīties, varbūt šāds hibrīda modelis, ka es varētu, jo ir tā braukšana ir jāplāno ar bērniem, un respektīvi, kur tu viņus noliec tajā brīdī, jo jā, tev ir arī jāstrādā. jā, Un, jā, bet tie ir tad sanāk, ka, piemēram, Slovākijā tas ir tas privātais dārziņš, kas jums ir uz kaut kādu konkrētu laiku, tur, piemēram, jā, rezervēts un kaut jā, kā, jā, mēs esam un tad jūs sarunājuši, maksājat. principā mums ir ekstra. Tā kā parasti viņi tā neļauj un Mm. bet mēs esam sarunājuši, viņi zina to mūsu situāciju, un līdz ar to Martinam arī ir tā stabilitāte tur, ka Jā, viņš ka iet viņš uz ir. vienu un to pašu, tur ir tomēr tie paši cilvēki un tā. Un jūs, piemēram, bet, ja es varu jautāt, jūs tad arī maksājat visu laiku paralēli par to dārziņu, kas ir Slovākijā, vai jums sanāk, ka jūs tur maksāsiet tikai par to laiku, ka viņš Nē, ies mums ir sarunāts. Tā kā mēs tur neesam tik par to? bieži, mēs arī nesākām, tā kā viņu Mm. vest, tā kā Varbūt, bet tik jūs ātri, skatījāties arī līdz ar to tādu nav auklītes opciju, piemēram, nevis, Mēs tā kā varbūt esošu. skatījāmies, bet tas atkal ir pats īstenībā sarežģītāk, jo kurš grib vienkārši uz 2 nedēļām vai, tur, Vai ne? Jā. tā. Mm. Mēs visu kaut ko skatījāmies. Skatījāties, bet jūs esat atraduši modeli, kas jums Jā, strādā, un bitīgi forši, ka jums ir tas dārziņš arī Slovākijā. jā, jā. Jā, jā, forši. Jā, un dakteri, ārsti, kur ir Arī abās tie? valstīs mums ir. Abās. Tā var abās valstīs. Tas arī ir bišķīti sarežģīti, jo tur ir dažādas formas jāiesniedz. Un, man kā valsts piederīgajam un bērnam kā valsts piederīgajam ir viss pieejams. Bet tur ir kaut kāda, es joprojām esmu bloķēta kaut kādās tur sistēmās, tāpēc, ka man vienkārši, lai saņemtu atkal visus pabalstus, kas ir vajadzīgi, man ir jābūt deklarētai Slovākijā, bet ļoti daudz, kas ir arī, lai es dabūtu tā kā šeit kaut kādus benefitus, man ir jābūt deklarētai šeit, un līdz ar to, un ir tādas formas, piemēram, man vīram bija tur S1, manuprāt, viņu saucās, forma jāizpild, lai viņš saņemtu tos no savas tās apdrošināšanas uz Latviju, ka viņam apmaksā visas tur kaut kādas lietas. Bet arī Slovākijā ir ļoti savādāka apdrošināšanas sistēma. Viņiem nav tā kā šeit. Viņiem ir valsts apmaksāta it kā, tā kā darba devējs par viņu maksā, bet viņiem ir dažādas tās apdrošināšanas aģentūras. Tas nav tā kā Latvijā, ka mums ir vienkārši ka bezmaksas liekumu, tāpēc, ka Jā. tās rindas ir, tā, ka pārsvarā cilvēki tomēr maksā. Bet, jā, tā kā tās sistēmas ir dažādas, un tad tur adaptē to visu, un tur man bija jāmaina tas mans apdrošinātājs, un es sāku ar tādām dokumentu lietām, arī pat precoties, jo mēs precējāmies Slovākijā. Tur, lai visu dabūtu uz Latviju, un tā dabūtu visus tos dokumentus skaidrībā, un visi to tulkojumi, un neviens īsti nezina īstenībā, kas tev ir vajadzīgs, jo tā situācija nav tik bieža, jo viņiem tur ir jākomunicē ar to Slovākiju. Tā kā tās sistēmas ir savādākas, tas nav tāpat kā visā Eiropā. Tā kā ir kaut kādas lietas, kas mums ir
sarunātas, vai ne, kā Eiropas Savienībā, bet tomēr tas, nu, tā kā, tas nav tieši tāpat, kā būtu, ja es tur būtu ar Itālijā precējusies, piemēram. Tas arī ir, nu, specifika kaut kāda. Bet tu Un zini, tā kā ir, tu zini, kā ir, kad Itālijā, ka precēs, tad ir vieglāk? Es nezinu, vai tas ir vieglāk, bet es zinu, ka tur arī ir viss kaut kas grūti. Es tikai zinu, ka tās sistēmas tā kā atšķirās un ir atkarīgs no tā, kas tev ko tu tā kā mēģini panākt par tām veselības apsvērumiem. Un vai darbinieks zina, arī ir kompetenti šajā situācijā par to otru valsti, vai ne? Jā, tieši tā. Piemēram, es zinu, ka Itālijā tev ir gandrīz visur jāiet uz vietas. Nu, tur nav tāda kaut kāda veselība Latvija vai kaut kāda. Vācijā arī ir jāiet uz vietas. Viss, un es arī ļoti labi saprotu par to papīriem uz precēšanos, jo mēs sarakstījāmies Vācijā. Arī tur bija jāgaida, mums bērns piedzimst Vācijā, un tur visas pilsonības lietas jākārto, arī pilnīgi cita lieta. Un it kā vai ne Eiropa, bet tajā pašā laikā papīri. Jā, tas viss ir izdarāms, tikai tev ir jāsaprot, kā to izdarīt. Un neviens nezina. Līdz ar to tu zvani vienkārši miljonus cilvēkiem, katrs tev saka kaut ko citu. Un man liekas, mūsu numuri jau ir saglabāti gan Slovākijas vēstniecībai Latvijā, gan Latvijas vēstniecībai Vīnē, jo Slovākijā nav. Nu, tā kā, jā. Jā, bet vismaz jums nav tādas vīzas vajadzīgas un par to, ka jūs varat brīvi braukāt un negaidīt kaut kādus vīzu apstiprinājumus, kas jau ir īstenībā, ja tu tā padomā, vai ne, tas jau ir vieglāk viss. Jā, bet šits man, Latvijā ir ļoti daudz, kas daudz vieglāk nekā... Kāpēc? Nu, kaut vai tās Latvijas dēļ. Kad ir elektroniski viss. Jā, un viss ir protams, mēs varam tur čīksēt un sūdzēties par visu kaut ko, kas nestrādā. Un es nesaku, ka viss ir perfekti un ka nav kur augt. Vienmēr ir, vai ne? Bet salīdzinot ar ļoti, ļoti daudzām Eiropas valstīm, un es nemaz nesalīdzinu, kas ir ārpus Eiropas ļoti daudzām valstīm, nu, mums ir tik ļoti viss kaut kas sakārtots, mums ir tik ļoti pārdomāts, mums ir tik vienkārši ļoti daudzās jomās, un tas ir tas, ko tu man pirms mēs sākām ierakstīt, teici, ka tu varbūt jautās par to, kas tev kaitina Latvijā, tas varbūt ir tajos latviešos reizēm, kad ir, nu jā, mums jau Latvijā šitā un tāds, jā, bet, nu tā kā... Bet varbūt tam, kurš to saka, viņš nevar salīdzināt, jo viņš nezin, kā ir tur citur kaut kur. Bet viņš domā, ka viņš zina, nu tā, un aizbrauc. Varbūt arī zina, un varbūt kaut kas arī nav, bet vai tas tā sūdzēšanās kaut ko mainīs? Man tie teksti vienkārši, mums jau Latvijā, es jau nesaku, nedrīkst teikt par to, ka, nu jā, vajadzētu tur veselības vai izglītības sistēmā tur pamainīt šo un to un izdarīt tā un tā, bet nē, nu mēs jau latvieši, mums jau tur šitāda tauta, un neviens nesmaida, un viss ir slikti. Jā, vajadzētu to naratīvu pamainīt, bet mēs Latvijā, bet mums Latvijā. Un starp citu, man ļoti daudz visādi vācieši, kas strādā, teiksim, IT nozarē, tādā manā lokā ir panākuši, un viņi vienmēr man, ka viņi man paprasa, no kurienes es esmu, es pasaku Latviju, un tad viņiem tā, bet jums tur Latvijā taču viss ir digitāli, jums tur viss tur, un ka viņi vienkārši tā kā, viņi tur, wow, ka viss ir sakārtot un tā, un par Igauniju vispār viņi tur ka tie ir vispār vēl priekšā, bet redzi, mēs esam tāda maza valsts, un mums īstenībā ir vieglāk kaut kādus inovācijas un procesus uzsākt, jo mums nav jāaptver tik milzīga teritorija. Tā kā, jā, Latvija ir mums Latvijā. Jā, ir viss. Mums Latvijā. Jā, man vienkārši tas laikam, nu, ka mēs paši to neslavu ceļam kaut kādā ziņā. Pat tādu, nu, tā kā, jā, Latvijā. Manifestējam. Jā, bet arī, nu, tas ir tas, kā, sevišķi, tā, ka mēs runājam tā kā publiskā telpā, tur Instagramā vai ne, kad mēs šo visu laižam, nu mēs jau arī iespaidojam tos visus pārējos tos cilvēkus, un visi tad mēs kopistiski, tad
sūdzamies par to, kā Latvijā cilvēki neiesaistās saturā un Latvijā cilvēki tur, nezinu, nu katrs par savu tēmu tur nepucējas pietiekoši vai Latvijā tur mums politika ir galīgi tāda un šitāda. Un kas, protams, ļoti daudz kas ir, par to nav runa, bet tas nav par mums Latvijā. Tā kā, nu, Jā, tas mēs esam arī vienkārši tā ir pārāk maz, pasaulē. lai varētu atliekt. Jā. Jā. Un man tas riktīgi, kā saka, trigero. Man tas ir tāds, nu jā, tā nav. Tā vienkārši nav. Tā kā, jā, ja mēs salīdzinām kaut kādas lietas ar lielajām Eiropas valstīm, vai ne, vai tur Bet ko tur bagātajām valstīm. salīdzināt? Latvijai ir cik gadi? Mēs esam Tieši neatkarīga valsts, cik tieši tā. sen? Bet arī pat tā kā ar to veco Eiropu, piemēram, nu kā tu teici, nu tā kā veco, respektīvi Jā. tur Itālija, viss šitais, nu tur ir tik sarežģīti kaut ko, ļoti daudz ko izdarīt, un tur ir tik ļoti nesakārtotas lietas, kā tu saki, tāpēc, ka, nu, tur ir daudz cilvēku, un man patīk Itālija, man patīk visas tās, kaut kur man patīk. Bet jā, tā salīdzināšana tagad, nu jā, visur citur ir labāk. Nu, tā, Jā, visur citur varbūt vairāk saules ir, to gan varētu piekrist. Jā, tieši tā. Bet vai viss cits pārējais ir labāk? Jā. Nu, Jā, ir arī, tas protams, lietas. Vienkārši, jā, tas man tā... Tā pamatdoma, kas sēž tajā latvietī, vai ne, par to, ka ir jāpasūdzās. Jā, bet es jau laikam šobrīd esmu tieši tāda pati, jo es šobrīd sūdzos par to, kā latvieši sūdzās, tā kā iespējams, redz, ka nekur tālu no visiem pārējiem. Tā sanāk, jā. Man arī tas darbs ir tāds, kad es braucu viskaut kur, bet tās sarunas ar tiem cilvēkiem, kas man ir darba dēļ, ir par izglītību, un ja ir par izglītību, tad tas, protams, iekļauj arī politiku, par to reālo dzīvi, un līdz ar to es ļoti daudz esmu redzējusi un runājusi ar dažādiem cilvēkiem par to, kāda ir tā īstā realitāte, nevis, ka tu aizbrauc tur uz Barcelonu, pastaigāt pa skaistajām ieliņām un paēst gelato, un tad tāds, jā, tur ir tik daudz labāk, un viss ir skaisti, un turismu vietās viss ir sapucējušies, jā, tā ir, tas ir skaisti, tas ir forši. Vienkārši tā realitāte, nav tāda, un līdz ar to tas man kaut kā, Latvijā ir tik forši, tik daudz foršas lietas, un man gribētos, lai mēs latvieši braucam viskaut kur citur un dzīvojam viskaut kur citur, bet to noniecināt Latvijā. Jā, esam lepni arī par to. Jā, tas man tā, tas man ļoti sāpina, jo es to redzu, ka tā vispār nav tāda lielā patiesība. Protams, burbuļi ir dažādi un visur ir gan labāk, gan sliktāk. Bet, es ticu, ka zāle ir zaļāka tur, kur to laista, nevis, tā kā tur, kur tam pievērst uzmanību, jau pats to izveido. Un ir taču daudz veiksmīgu latviešu, veiksmīgu visās jomās, vai ne? Tā kā. Protams, jā, tas vispār, jā, ļoti forši, ka tu šo uzliki mums šodien uz šķīvja, teiksim tā, ja, ka mēs par šo parunājām, un tieši tā tas skatīties plašāk, man liekas, tā plašāk to redzējumu, tas, ko es redzu, ka tev ir tiešām tāds arī plašs redzējums, līdz ar ko tu esi saskārusies vienkārši tādu dažādām situācijām, katrā valstī kaut kādi citi viedokļi un komunikācijas starp kultūrām, ka tu jau skaties plašāk, un tas ir tas, ko tu vari iedot, ja, teiksim, katram, iedot man arī, ja, šodien šajā sarunā, ka es varu to paņemt sev par to, ka skatīties uz lietām plašāk, nevis tikai uz to, ka tas ir kaut kāds, jā, tur viss ir slikti, vai, jā, tā kā, ka sarkans ir sarkans, bet varbūt tur ir kaut kādas nokrāsas, un varbūt tā kā tāds, tā kā, varbūt skatīties, tas, ko es cenšos šobrīd arī mācīties, varbūt pati sev, tāpēc man tas tāds aktuāls ir, kad, domāt par to, kas man ir vajadzīgs. Ja tev vajag to lielo pilsētu un to kņadu un tās iespējas un visu pārējo, jā, Latvijā ir iespējas, bet viņas, protams, ir pilnīgi savādākā mērogā nekā tur, ja tu aizbrauc tur, es nezinu, Londonu vai New York, tad vispār, vai ne? Tas ir pilnīgi kaut kas cits, un varbūt padomāt par to, kas tad tev ir vajadzīgs, un ka tās nav tās salīdzināmās lietas. Tas nav tā, ka Latvijā tagad ir sliktāk. Latvijā ir ļoti daudz, kas labāk tieši tāpēc, kad mums ir tie
2 miljoni gandrīz cilvēku. Mums ir tas miers, mums ir tā drošība, mums ir, ka tu vari iziet pastaigāties un tur nav miljons cilvēku, ka tu, nu, tā kā, ka tev jāsaskarās visu laiku ar kādu tikai tāpēc, ka tu mēģini iet pa ielu, vai ne? Kā tas bija, kad es biju Ņujorkā. Nu, tā kā man ļoti patika tur, bet, nu, tas nav vienkārši salīdzināms. Un kas tad tev ir vajadzīgs, vai ne? Nu, man vajag to, ka man ir tas mešs blakus jūrai. Un, Pēc šī visa sanāk, ja vienkārši cilvēki darītu to, kas viņiem ir vajadzīgs, viņi būtu laimīgāki un viņi mazāk sūdzētos. Viņi mazāks, un tur ir tā lieta, un es varu tāpat tās, nu, cenšos un mācos tikai un skatīties, jo man Rīga liekas ļoti maziņa. Košice bija vēl mazāka, man tur ļoti patika, bet man viņa bija par mazu. Es to nejūtu, jo es visu laiku braucu, visu kaut kur. Nu, respektīvi, es atbraucu uz to Košici, man ir tās savas lietiņas, ko es tur daru, un riktīgi forši, tas pamatiņš, bet es jau, nu, tur ļoti maz biju, nu, tādā lielā griezumā. Es visu laiku braucu uz tām savām visu kaut kurieni, kur tik es nebraucu. Jā, nu, klausies, es vēl gribu parunāt drusciņu par to identitāti, piemēram, kā tu skaties, piemēram, jā, par to savu identitāti, kā tā ir mainījusies, teiksim, tāda nacionālā identitāte vai piederības sajūta, esot, piemēram, padzīvojot prom, jā, vai tas te ir kaut kādā veidā mainījis vai kaut ko pastiprinājis, vai kaut kas tev ir noticis pa procesiem, teiksim, saistībā ar to nacionālo identitāti, kamēr tu esi prom, vai Jā. arī, jā. Nu, nē, es jau tā pa īstam tā neaizbraucu prom. Ir bija skaidrs, ka es braukšu atpakaļ, līdz ar to tā mana latvietība ir tā, nu tā... Tu zināji, jā. Es zināju, tas bija skaidrs kā diena, ka tas nemainīsies. Es arī pirms visiem braucieniem, labi, es arī pirms šī darba ļoti daudz visu kaut kur braucu, un man bija visādākas iespējas, un visu kaut ko es darīju. Bet, jā, es nezinu, varbūt es novērtēju kaut kādas tādas mazās lietiņas, kas ir Latvijā. Jā, vairāk nekā pirms tam, kuras es pirms tam vispār nepamanīju. Piemēram, ka cik ļoti mums mainās gaisma vasarā, ziemā, no rīta, vakarā, vai ne, tā golden hour ir tik ļoti izteikta, un visi tie Latvijas saulrieti, kas ir ļoti, ļoti spilgti. Slovākijā tā nav. Man liekas, ka tas ir droši vien to kalnu dēļ, kas ir apkārt, un vienkārši, nu, kaut kā, nezinu, vai arī tāpēc, ka mēs esam vairāk ziemeļos. Es īstenībā nezinu fiziku tam visam apakšā, bet tas ir kaut kas, ko es pēkšņi sapratu, ka Slovākijā tā nav. Es neesmu redzējusi tādu, nu, to oranžo saulrieti, kas ir Latvijā, vai spilgt rozā, kas ir ziemas mēnešos, 3 gan, bet tik un tā, nu, tādu milzīgu un tā atšķirība, kāda gaisma ir no rīta, un rudens, tas oranžais, zini, tas tāds, es pat nezinu, kā to izskaidrot, bet tas nav. Tur tajā, citur, nu, viss kaut kur ir viss kaut kas cits, bet tas nav. Un es nezinu, vai tas ir tāpēc, jā, es nezinu to fiziku, kāpēc jāpaskatās vispār. Bet tur esi pamanījis to, ka tev, nu jā, ka pēc tās prombūtnes tu pamani tās lietas, vai ne tādas mazās, jā. Vai arī cik sirsnīgi ir latvieši, un cik, ja tu esi draugs, nu, tad tu esi draugs. Ka tas nav tāds. Mēs nesakam, jā, mans draugs, un īstenībā viņš ir tur cilvēks, kurus 3 reizes esmu satikusi kaut kur un paziņa, vai ne? Nu, mums tas vārds draugs ir tās ļoti īpaši, kas man liekas ļoti skaisti. Mēs nesakam, jā, tur mans draugs Pēteris, bet īstenībā viņš ir kaut kāds darba kolēģa brālēns, kurš bijis tur 3 ballītēs, vai ne? Kaut kādas tādas lietas, un cik ļoti mēs esam pieņemoši, cik ļoti arī mēs respektējam tomēr viens otru. Man ļoti tas patīk. Ļoti daudz cilvēku saka, ka mēs esam aizvērti, bet es to tulkoju, ka cilvēki nenāk tev virsū, piemēram. Viņi vienmēr, ja tu pajautā viņiem, nu, nevienmēr, protams, es ļoti... varbūt... Vispārēji, jā. Bet pārsvarā, nu, ja tu pieeja pie kāda cilvēka, nu, viņi nebūs rupji. Visi vienmēr palīdzēs. Nu tā, viņi vienkārši nebāž pašu virsū.
neviens neiet pie tevis tur runāt kaut kādās pieturās vai iepazīties vai vēlams kaut ko aizbrauc uz Itāliju. Tev tur, nu, tā kā uz katra stūra tur kāds kaut ko mēģinās pastāstīt, kāds kaut ko, kas ir arī savs šarms, bet man patīk, ka latvieši ir, nu, tādi. Atturīgi. Jā, nesēdēs tev blakus trolejbusā obligāti, vai ne? Tas ļoti Tas ir daudz. plus. Jā, nu, piemēram. Jā. Nu, labi, un kā, piemēram, tu skaties, tev auga dēls, kuram ir tagad, jā, pilsonība ir viena lieta, bet, piemēram, tas skaidrs ir, ka dēlam ir jau tā latviešu puse un slovāku puse izteikti, un tā identitāte viņam veidojās uz tām abām pusēm, un kā jūs, piemēram, kā tu uz to skaties nākotnē, kā tur saglabāt šīs tā abas daļas, vai kā jūs to savā ģimenē to runājat, vai kā jūs plānojat to saglabāt? Jā, nu tur nāk palīgā tas, ka mēs strādājam Slovākijā, līdz ar to mēs daudz braucam uz Slovākiju. Es pati jūtos ļoti kaut kādā ziņā piederīga Slovākijai, nu jau man ļoti patīk viņu kalni, un es tiešām jūtos tā ļoti, jā, nu, ka tie ir mani kalni. Privileģēti. Tas ir Jā, privileģēti, es jā. esmu ļoti, ļoti privileģēta, jā, tādā ļoti daudzās ziņās. Bet es esmu runājusi ar savu vīru par to, ka, nu tā, jā, mēs dzīvojam Latvijā, un par to īsti man nav šaubu, ka to personības daļu viņš vienkārši attīstīs pats, un mums ir tradīcijas šeit, un man ir tā mana ģimene, kas arī ieliek tajā manā bērnā ļoti daudz to latvietību, un tur jūra, un nezinu, Jāņi, un vispārējais. Un ka tā būs mana vīra atbildība, jo tas, jo, jā, kaut kā man liekas, ka tā nav mana vieta, kur to likt, kur to uzspiest, kur to veidot, un ka tam ir jānāk no tā mana vīra, un viņam ir jārāda tā Slovākijas identitāte, kura tad viņam ir svarīga, jo es jau kā, nu, tā kā tāds iebraucējs tur tomēr, nu, es uz to skatos varbūt kaut kā savādāk un caur savām arī prizmām. Un tas nav nav tā mana lieta, ko es tagad došu tiem saviem bērniem. Bet man tas ir svarīgi. Man ir svarīgi, ka viņš jūtās kā mājās abās valstīs, ka viņš zina, ka tās ir arī, ka tas ir tas, no kurienes viņš ir nācis, tāpēc viņam ir arī tas vīra uzvārds, nevis mans. Jā, es tā īsti par to neuztraucos, tāpēc, ka man liekas, tas tā nāks. Jā, man liekas ļoti forši, ka, nu, bet tā arī pareizi tu saki par to atbildību, ka tā jau ir tad sanāk par to slovāku pusi, to identitāti vairāk kas tam vīram, jo viņš jau ir, nu, tā kā native, ja viņš ir tas slovāks, un viņš jau zina, un tu jau nevari iemācīt to, kas nav tavs, nu, tā pa lielam, vai ne? Tu vari kā izstāstīt un tā, bet to tiešām tā līdz galam, to var tikai, jā, viņš pats ar to, kas viņam ir bērnībā bijis, ko viņš grib iedot tālāk savam bērnam. Nu, vienīgais, kas man ir jādara, ir jāļauj tam visam notikt, un jābrauc uz to Slovākiju, un jāļauj tam bērnam darīt visu to, ko viņi tur grib darīt ar saviem vecākiem un visu pārējo, un nejaukties tajā iekšā varbūt. Kas zina, nu, mamām nav viegli, man liekas. Nu, mamām gribas, vismaz man gribās visu nokontrolēt. Un tā. Bet es ar tos ļoti strādāju, tā kā man liekas, man sanāk ļaut. Nu, ir kaut kas, jā. Nē, es gribēju teikt, ka to valodu arī, piemēram, tas tā kultūra jau nāk caur to valodu. Un mums ir diezgan, nestingri tādā ziņā, bet es ar bērnu runāju tikai latviski, vīrs runā tikai slovāku valodā. Un tad, kad mēs esam kopā, mēs lietojam angļu valodu. Un es arī to redzu, dēls runā, nu tā kā es redzu tos vārdus, kurus viņš izmanto latviešu valodā, bet saprotu viņš pilnīgi visu. Nu tā, viņš tiešām saprot pilnīgi visu, ko gan tēvs saka, gan es, nu tur tas arī, man liekas, ir liela daļa no tā. Nu, kaut kādas vārdas. Jā, tas noteikums mājā par valodas lietošanu. Jā, ka tas.
Jā. Un viņš arī atbild tā kā tētim, viņš saka, ņē, nevis nē, man viņš saka nē. Nu tā, ka viņš jau līdz ar to, ka mēs esam nodalījuši, viņš jau arī saprot, ar kuru kādā valodā ko teikt. Kuram ko atbildēt. Jā, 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 jā. Toto Ritīgi, ne? ir, nu tā kā šo, un tā tālāk. Jā, nu klausies, jau varbūt tu vēl nobeigumā gribi kaut ko vēl pateikt, ko es tev nezinu, nepajautāju, vai kaut kas, ko tu gribētu padalīties vēl, piemēram, par šādu dzīvesveidu, vai par Latviju, vai par Slovākiju, kaut kas tevī iekšā ir, un tu jūti, ka jāpadalās. Nu, baigais jautājums. Tā. Varbūt par to, ka man ir ļoti liels prieks, ka latviešiem tomēr ir tas novembris, kurā viņi ir ļoti lepni par sevi. Tādā, 18. novembris. Es domāju, vispār novembris, jo ir tumšs un drūms. Ir, laikam, novembris ir sliktākais mēnesis. Varbūt ar februāru vēl sacenšos. Ok, tad par 18. novembri. 18. novembris Lāču plēša diena, viss tas mēnesis, Baltija, galdauti, svētki, Latvijas piespraudītas un himnas un viss šitais, jo es redzu, ka Slovākijā nav. Slovākija daudz vairāk sūdzās par valsti, par cilvēkiem, bieži vien it kā jokojot, bet ļoti, tā kā nievājoši. Tā kā latvieši vismaz, mums tomēr ir tas Latvijas lepnums un ir tas patriotisms, un mēs svinām to 18. novembri, un Slovākijā ir 17. novembris, kuru vispār, tā kā viņi it kā ir brīvdiena, bet tā kā neviens neko nedara vispār, tā ir vienkārši brīvdiena, tā. Tieši. Jā, un līdz ar to man ir lepnums, ka, ir mums tā foršā lepnība, kaut kā, nevis lepnība, bet lepnums par to mūsu latvisko, mums patīk tās mūsu pērkons, saula pērkons Daugava un mūsu dziesmu svētki un mūsu Jāņu tradīcijas, jo Slovākijā nav tik liela tāda tradīciju kultūra. Man liekas, ļoti skaisti, ka mums ir, ka tā ir tāda identitāte. Un es pat klausoties šo saku, man liekas, kā var nebūt? Jā, kā var nebūt, jo liekas, ka tā kā tam ir jābūt. Tā, jo to arī kaut kā, man liekas, jau no skolas laikiem jau bija, kad bija jāsvin un kaut kādi pasākumi un tad tās svecītes. Un bet arī kaut kādas tur olu krāsošanas lieldienās un tur olu ripināšanas. Jā, ir cilvēki, kas to it kā nedara, bet visi zina. Un ir pasākumi, uz kuriem, tu nezini, Brīvdabas muzejā tu var aiziet, un tur ir tās lietas, un pa visu pilsētu, es domāju, es arī īstenībā esmu Rīgas cilvēks, es arī nemaz nezinu, es visu varu salīdzināt tikai Rīga un tā kā Košice vai Slovākija, bet es pat nezinu īstenībā, kā ir ārpus Rīgas, varbūt tas ir tas, kas man ir jāpiemina. Es esmu bijusi ārpus Rīgas, bet tur dzīvot un tā, man tā realitāte ir Latvija ir Rīga principā, tādā, ko es zinu, kas notiek un kā notiek un tā. Bet jā, visur ir kaut kādas tās, nezinu, Jāņu vainagi un izgraznotas ielas un tā. Nav, maz ir Slovākijā. Man liekas arī, ka pilsētas svētki arī ir kaut kas tāds, kas ir Latvijas tāda lieta, kas, kad vienkārši svin šos svētkus, un ka tas ir varbūt tāda niša, kur vēl vairāk var augt, jo ir tādas pilsētas, kuras jau ir slavenas ar saviem pilsētas svētkiem. Bet noteikti tāda svinēšana, tas latviešiem sanāk. Jā, bet tāda latviskā svinēšana, nevis vienkārši svinēšana, bet tā kā ar kaut kādām tāda kultūras. Jā. Un man liekas, tas ir ļoti skaisti un ir ļoti forši, jo tā ir tā kā tas īpašais, ko tu vari pastāstīt. Pēc tam, jo mēs arī ļoti daudz veidojam kaut kādu darbā, veidojam starpkultūru pasākums. Un tur mēs arī redzam gan jauniešus, gan pieaugušos, un tur mēs parasti izveidojam tā, ka jā, mums ir kaut kādas mācības, bet liela daļa ir arī vienkārši kulturālā apmaiņa, tur, tā kā, ka tu vari prezentēt tā kā par savu valsti, kas tur ir, un atvest kaut kādas ēdienas, un visi tad nogaršo, un kas tur. Un es redzu, kā latviešiem ir daudz ko stāstīt.
Un ne visiem ir tik daudz ko stāstīt. Forši, ka tu to jā tā pasaki, ka tā ir. Nu, kad reāli tu redzi faktiski, ja, kad latviešiem ir ko dalīties un stāstīt. Jā, paldies tev, ka tu šo arī pat pieminēji, piepinoji mums klāt. Jā, un es nezinu, vai tu zini vai nē, bet es veidoju Spotify arī savu viesu dziesmu izlasi, tādu Jā. playlistu, un es gribētu, lai tu kādu latviešu mākslinieka dziesmu pievieno no savas puses. Labi. Dziesma var būt angļu valodā vai latviešu valodā, vienalga, bet tam ir jābūt latviešu māksliniekam. Jā, varbūt kaut kas, kas tev ir tuvs mīļš, ko tu Jā. klausies. Jā, kas būtu Labi, tas, ko tu labi. pievienot? Man tagad ir jāpasaka, ja? Jā, Labi, bet es zinu dziesmu, es zinu, kur es gribu, es tikai nezinu, kas viņa izpilda, es aizmirsu, bet viņa, un dziedātas nemāku, lūdzu, paskaties, tev ir Spotify pie rokas, paskaties. Jā, Jā, es paskaties, jā. apskatīšos, bet viņa saucās Ceļā, manuprāt. Tur ir tie Viņa ir vārdi. jauna vai Nē, viņa? nē, manuprāt, Jā, nē. varbūt. Bet tur ir tie vārdi. Ja es neiešu, kas manu ceļu ies, vai nu kaut kas tāds. Tā kaut kas, Tūlīt, pazīstams, nevar pateikt. ceļi. Ā. Un Tajā viegli albumā, laikam, Jānis Holšteins viņa dziedāja. Tajā izpildījumā, kur es zinu, es nezinu. Jā, Es tev laikam es zinu. atsūtīšu. Jā, nu, jā, es viņu ceļi vai ceļš vai kā viņi Ceļi. Ceļi. Jā, viegli. Jā, viegli, jā. Jā. Mhm. Jā. Un man liekas tāda, jā. Nu, tad tev jāpadomā. Paldies, ka tu to pievienoji, jo es vienu dienu tieši man sanāk no rītiem izbraukt ar riteni, un es domāju, es paklausīšos savu viesu dziesmas. Jā. Un nav šobrīd daudz, bet saprot, es tajās austiņās uzlieku, un vienkārši man tā, kad es braucu, ak, Dievs, man pat arī asaras tecēs, bet es braucu un vienkārši asaras un iedomājos, kā tā Zane tur Jaunzēlandē klausās savā mašīnā šo dziesmu, man tāds, oh my gosh. Tā kā ļoti, ļoti īstenībā es nebiju domājis, ka tas būs tik personīgi, vai ne arī, bet šīs dziesmas, tas viss ir tāds, amazing vienkārši, kā tiešām tas paliek gan visiem jums, kas te ir nāku sarunām, ka tas paliek tāds mūsu kopējais stāsts. Un, jā, paldies tev liels, ka tu šodien varēji atrast laiku. Jā, šai sarunai. Ļoti forši parunāt, jā, par šo visu. Jā, tā kā Jo daudz paldies. jau es par to nerunāju īstenībā. Un jā, tā kā, ja ir kādi jautājumi, noteikti rakstiet, vai varbūt Ieva arī apakšā komentāru sadaļā var atbildēt, vai rakstiet viņai kaut kur privāti. Tev var privāti uzrakstīt Instagram. Var, jā, man ir arī, man ir privātais Instagrams, kur tur es nelaižu svešos, bet man ir Ieva in Education, tā kā darba profils, teiksim tā. Instagramā, jā? Jā, Nu es varētu ielikt varbūt apakšā linku, ja kādam varbūt ir konkrēti kaut kādi jautājumi ar Slovākiju vai, teiksim, līdzīga situācija. Ja kāds grib, teiksim, arī. Varbūt kādam arī ir Slovāks Latvijā un kāds grib vienkārši sapazīties. Jā, bet tas būtu jauki, jā. Jā, tā kā tas noteikti arī, man liekas, būtu ļoti vērtīgi. Tā kā, jā, paldies, Ieva, un es ar saviem klausītājiem tad tikšos nākamajās sarunās, bet ar tevi gan jau varbūt dzīvē Latvijā. Man dod ziņu, jā. Jā, tā.